Esiet sveicināti TV24 skatītāji, mans vārds ir Elizabete Puče, un šis ir raidījums Rītdienas Es. Tajā mēs tiekamies katru pirmdienas vakaru pulkstens 8:00 un runājam par dažādām svarīgām tēmām Latvijai, protams, arī Eiropas Savienībai, dažādās nozarēs. Šajā mēnesī un šajā nedēļā mēs runāsim par zaļajām investīcijām eko nākotnes robežas. Noskaidrosim, kas tas ir, un palūkosimies arī par to, kas var to ir sakāms šonedēļ manai studijas viešņā. Žurnālistē ir 20 gadu pieredze, vadošais Latvijas mēdījos, blogerē un grāmatas skaistumam no gadu, autorei Unai Ulmai. Sveika, Una! Sveika! Zaļās investīcijas. Šis vārdu savienojums, nu, tur varētu vilkt dažādas paralēles, ja tas iepriekš nav dzirdēts. Kas tad ir tas, kas tev pirmais ienāk prātā, kad tu šo izdzirdi? Kas ir tās asociācijas? Nu, tās ir investīcijas, lai mēs caur jebkuru savu darbību, ko mēs darām, darīt to zaļāk. Un kā tu skaties tā kopumā uz Latvijas sabiedrību šobrīd? Varbūt ņemsim vēl tā plašāk, vispār pasauli. Kādas ir tās zaļās investīcijas, kur pasauli šobrīd tiešām varbūt pat kā tādu modas lietu ir paņēmuši un iet tādā taisnā virzienā un zaļi investē? Man joprojām liekas, ka mēs daudz runājam, bet maz darām. Un tas, ka tā ir nākotne, mēs it kā apzināmies, bet, manuprāt, liela daļa uzņēmēja, mēs runājam globālā kontekstā, to visu laiku atliek, kaut kad vēlāk, un vēl pavisam nesen, kad nebija šie te jau tie regulējumi tik strikti, ja, tad par to neviens vispār nedomāja, ja, vairāk domāja par to peļņu. Bet problēma ir tajā, ka vienā brīdī jau vairs nebūs no kā pelnīt, ja, jo mēs jau būsim to planētu izsaimniekojuši, un līdz ar to šis arī ir pēdējais brīdis, kad vispār domāt par to, lai mēs šīs te investīcijas ieguldītu tajā, lai mēs tomēr arī sevišķi runājam par ražošanu, ja, lai mēs varam to saražot vidē draudzīgi. Kas uzņēmums bremzē? Vai tas ir tas, ka viņiem ir attiecīgi jāieguldās nedaudz vairāk vai jāpiesaist kādu darbinieku resursu par daudz? Kāpēc ir tas, ka viņi vairāk, kā tu saki, runā par to, bet par maz dara? Jāmainās. Viņiem ir jāmainās. Un jebkuras izmaiņas prasa šos te papildus ieguldījumus. Tur ir ļoti daudz nepieciešams šīs izmaiņas. Es tikko noskatījos dokumentālo filmu par tekstilu industrijas ietekmi uz vidi, un žurnālisti bija rūpnīcā Indonēzijā, kur viņi vaicāja rūpnīcas vadītājām, nu, ja tādā garā turpināsies, kas notiks, un viņš atbildēja, nu, tad planētai būs beigas. Tādā skaistā. Tieši tādiem vārdiem viņš pateica, jā. Un es skatījos un domāju, ak, Dievs, ja lielie tekstila giganti žēlo naudu, ja, kuri apgroza miljārdus, ja, lai ieguldītu attīrīšanas iekārtās, ja, tad jautājums, ko tad, kā tad tiem pārējiem rīkoties, un kuriem varbūt šo iespēju nemaz nav tik daudz, ja. Kā motivēt? Varbūt mēs esam sākuši par uzņēmumiem runāt. Kā to uzņēmumu motivēt, lai tās zaļās investīcijas tomēr kļūst arī par ikdienu viņu darba kārtībā, ne tikai par kaut kādu nākotnes mērķi, par ko viņi skaisti vienmēr stāst? Man šķiet, ka te mēs nonākam līdz katram cilvēkam. Ja tas ir mans uzņēmums, tad man ir vieglāk. Ja, jo es savam uzņēmumam zinu, ka es gribu, lai mans uzņēmums ir zaļš, ja. Bet ja es strādāju korporācijā, kur galvenais ir nauda un peļņa, tad man, protams, tas ir grūtāk. Tu minēji par savu uzņēmumu, tev ir savs uzņēmums, tu tajā darbojies jau vairākus gadus, vai tu savu uzņēmumu arī varētu saukt šobrīd tā zaļa? Kādas ir tās zaļās investīcijas jūsu uzņēmumā? Nu, es pavisam īstenībā elementāru piemēru, par ko es esmu pikta. tie ir šie te biodegradējumie maisiņi, ja? Joprojām Latvijas lielveikalos viņu nav. Es pilnīgi gribētu vērsties pret visiem lielveikaliem ar šo te jautājumu. Tieši kas jums traucē ieviest šos te maisiņus? Ja? Kāpēc jūs joprojām, kāpēc man ir jāliek tas kartupelis plastmasas maisiņā? Nu,
tā nav tāda investīcija. Tā ir ļoti salīdzinoša neliela summa. Pie tam, ja mēs ņemam vērā, ka mēs tāpat par maisiņu paprasam naudu. Ja? Tās izmaksas principā ir identiski. Es nesaprotu, kur ir problēma. Es tiešām nesaprotu, kur ir problēma. Vai arī restorāna gadījumā tās kastītes, kuras arī ir biodegradējamas, teikavēji, ja mēs runājam. Ja? Tad, kad es saņemu, piemēram, nezinu, pasūtu teikavēju uz mājām, man tādās kastītēs neviens nepiegādā. Ja? Tā kā, nu, tie ir tādi jautājumi, par kuriem es aicinātu aizdomāties tos, kuri šos uzņēmumus vada un tie, kas ir atbildīgi par lēmumu pieņemšanu, sāciet no mazumiņa. Vai varbūt tas ir skaidrojums ar to sabiedrības pieredumu, tam, kuru viņiem šķiet, ka ir varbūt grūti mainīt? Kā ar to, vai tas vispār ir arguments šajā jautājumā? Nu, zini, sabiedrība šobrīd jau ir tik izglītota, ka viņa jau uz to veikalu nāk ar savu maisi. Jo viņa saprot, es domāju, ka viņa lieliski saprot, ko tas nodara, jo mēs tik daudz runājam par šo plastmasas maisiņiem. Un es tiešām, es nezinu, man nav, nu joprojām nav skaidrs, kur ir šī problēma. Es domāju, ka tiešām sabiedrība jau ir priekšā ļoti lielai daļai uzņēmumiem. Savai domāšanai patiesībā jau šādā veidā uzņēmējs riskē zaudēt klientu. Ja viņš šo investīciju neveiks, tas klients aizies pie tā, kurš viņu veic. Ja? Tavs uzņēmums ir viesmīlības nozare, un tu jau minēji, ka viena no tām zaļajām investīcijām, ko jūs esat piekopjat, un esat jau kādu laiku iesākuši, ir šīs līdzņemšanas kastītes. Kas ir vēl tāds, ko tu redzi, kas patiesībā uzņēmumam ir pavisam vienkārši ieviešams, lai, un varbūt jūs paši plānojat to darīt, vai jau esat sākuši darīt? Nu, tas ir principā teika, vai visi trauki, tas ir numur viens, jā. Tas, ka tagad ar likumu aizliedz plastmasas salmiņus, tas ir vispār tas ir kaut kāds minimāls piliens milzīgā okeānā. Paskatieties uz tām visām teikavē lietām. Nu, tikko mēs tagad meklējam krūzītes, ja, tās teikavē krūzītes, lai viņām mums tomēr nevajadzētu to plastmasu izmantot vispār, lai arī šis vāciņš ir no papīra. Tirgu ir mazs piedāvājums. Ja. Starp citu, brīnišķīga niša. Vēl salīdzinoši brīvi, tā kā jaunie uzņēmēji ieklausoties. Jā. Mēs meklējam kā ar uguni jā, šādus te produktus, lai šis te takeaway biznes, kas nākotnē jau ir, tā kā es teikšu, uz palikšanu, jā, lai viņš kļūtu vidē draudzīgāks. Jā. Vai tas, kāpēc uzņēmums vilcinās ar kaut kādu zaļu investīciju ieviešanu, ir noteikti, ka ir savā mērā atkarīgs arī no paša tā īpašnieka uzņēmuma un viņa to pārliecību. Kāpēc tev ir svarīgi būt zaļam uzņēmumam un šīs zaļās investīcijas ieviest? Es domāju, ja tā ir mana tāda dzīves pārliecība un ja es ikdienā par šīm lietām pati domāju, arī savā saimniecībā, savā dzīvoklī, savā ikdienā, tad pilnīgi loģiski, ka es centīšos maksimāli visu izdarīt, lai arī uzņēmumi, ar kuriem es esmu saistīta, ir tieši tāda pati filozofija. Un tas ir tikai normāli. Tāpēc laikam jau tiešām tiem uzņēmumu vadītājiem vajadzētu sākt pašiem ar sevi. Un tad jau gan jau, ka viņi arī beidzot tos maisiņus nomainīs tajā savā uzņēmumā. Jā. Vai tas īpatsvars tavā kaut kādā tuvākajā lokā vairāk stāsta par to, ka par šīm zaļām investīcijām nu, vēl ir jādomā krietni, vai tomēr to esi tajā savā burbulī, kur visi to dara un viens otru motivē? Švaki. Arī manā, pat es nezinu, draugu paziņu lokā viņi atnāk pie manis, jā, un es skatos, ka viņi man te kaut ko iemet kopējām izkastē. Ko tu dari? Es saku, paga, bet tu neredzi, man tur ir tas, jā, un tur nedrīkst. Skatās lielām acīm, kā nedrīkst. Nezinu. Jā. Jā, tas nozīmē, jā, tāpēc es domāju, ka Dievs, nu, ja jau tu pat atkritumus mājās nešķirot, tad pa kādu zaļo domāšanu vai zaļajām investīcijām mēs vispār varam runāt. Nu, jāsāk jau ar to savu telpu. Nu, par to jau stāst. Tu savu telpu kop ar šo zaļo domāšanu. Kā tu varbūt, ja tu izkāp ārā no, gan no savas darba vidas, gan no dzīvojamās vidas, kā tu apkārtējā vidē ar šo zaļo domāšanu iesaisties? Kas ir tas, ko tu vēl dari? Kas ir, nav ne tikai tavā mājā un ne tikai tavā darba vietā? Nu, ko es varu darīt?
Es varu par to runāt, es varu aicināt, es varu saviem savus draugus motivēt. Viņi jau zina, ka ar mani par šīm tēmām nu, jokot nedrīkst. Mm-hmm. Ja? Es varu ar savu attieksmi, ar savu izvēli iepirkties, vai pareizāk sapot, pat neiepirkties. Šobrīd izvēle neiepirkties ir zaļāka izvēle. Ja? Varu kaut ko izdarīt, bet, protams, globāli es nevaru izdarīt neko. Redz, varbūt lielākā daļa cilvēku nemaz pat nezinu, kas ir zaļās investīcijas, viņiem nav nejausmas, kas tad ir šie pasākumi. Ja? Ar kādiem šiem zaļā investīciju pasākumiem tu esi iepazinusies, un varbūt kurš tu nākotnē vēl redzi, ka tu gribētu iepazīt? Par kuriem tev gribētos, lai vairāk arī uzzina skatītāji? Nu, tā kā es tiešām jau esmu soctīklos jau vairāk kārt izteikusies un patiesībā lēnā garā mēs plānojam savu dzīvi laukos. Laukos mums jau ir siltumsūknis un jau mums ir saules baterijas, kas ir jau tādas, tās ir zaļas investīcijas. Tad, piemēram, domājot par savu māju, nākotnē es viņu redzu kā ekomāju viennozīmīgi. Pie tam es pat, man ir plānā būvēt, es pat saukšu to par tādu kā izglītības centru. Es tagad pateicu to skaļu pirmo reizi. Es to biju vairāk tā kā priekš sevis tā nodefinējusi, kuru es mēģināšu 100% uzbūvēt tā, lai absolūti viss, kas ir šajā mājā, ir zaļš. Un varbūt savu šo piemēru pirmkārt parādīt, ka tas ir iespējams, ka tas nemaz nav tik dārgi, ka tas ilgtermiņā atmaksājās, caur to stāstīt, rādīt, aicināt ciemos un likt cilvēkiem saprast, ka domājot uz priekšu, vajag domāt šādās kategorijās, nevis piemēram, nu, tev ir nauda un tu atkal uzbalies kaut kādu māju un tu nedomā par to ilgtermiņu, bet tu šajā mājā dzīvos visu mūžu, ja? Tā kā tas ir ļoti svarīgi. Te ir varbūt tas stāsts par to, ka ir tas mīts izveidojies, ka varbūt šis zaļās investīcijas un zaļā dzīve ir dārgs prieks. Kā, vai tā ir taisnība, vai beigās, ja mēs saliekam visas pozīcijas blakus, tas nemaz tik dārgi nav. Tu saki, ka tu tagad jau esi mājas būvē, iekārtošana, viss pārējais, un centies to darīt tādā zaļā jomā un zaļā kursā. Kā tu vari par šo pakomentēt? Šis ir ļoti labs jautājums. Es vispār, tā kā es diezgan tuvā nākotnē ķeršos tiešām šim mājas projektam, klāt, es palūkšu, lai man uzprojektē divus variantus. Mm-hmm. Eko un ne-eko. un salikt kopā. Jā, bet cik es interesējusies un jau runājusi ar būvniecības sfēras pārstāvjiem, tad mūsu dienās tas vairs nav tik dārgi. Nē. Jo vispirms jau, protams, pirmais, kas cilvēkiem nāk prātā, ir tie saules paneļi, kas uzreiz šķiet, tas ir ļoti dārgi. Bet ņemot vērā arī, ja mēs laikam pretī, cik daudz tad mums tā saule spīd mūsu platuma grādos. Kā jā, bet pirmām kārtām šeit tie nav saules, tie tā kā solārie, tas nozīmē gaisma. Jā, nu, protams, mums gaisma ir mazāk kā dienvidos, bet mums viņa ir. Un pagaidām mums ir pirmais gads, kad mums ir tās saules baterijas, kā ir pierasts teikt, patiesībā vienkārši solārā sistēma, tā viņš sauksim. Un mēs esam izreikinājuši, ka mums pietiks elektrības gada griezumā, lai mums nevajadzētu viņu piepirkt klāt. Respektīvi, mēs varam sevi nodrošināt ar enerģiju. Mm. Ja mēs vienkārši elementāri uzmestu ikmēnešu elektrības rēķinus, ja, un savukārt izdevumus pret šīm te solārajām sistēmām, es ļoti ātri varētu izreikināt, cik ātri tas atmaksājās. Mm-hmm. Tad beigās tāds mīts jau laikam tomēr vienīgi. Jā, nu, protams, to, tas ir ieguldījums. Ja, tas ir ieguldījums, bet ja tu parēķini, ka piemēram 5 gadu laikā viņš tev atmaksājās, tad, un pēc tam tu jau pelni, mm-hmm. Tad viss ir otrādā. Tādēļ jau tās sauc par investīcijām. Jā, tieši tā. Tieši tā. Nu, šī viena lieta, ko mēs jau minējām, ir šis izmaksas, varbūt kādēļ cilvēki nu, nepievērš uzmanību apkārtējās vidas sākopšanai un šīm investīcijām, kas varbūt vēl ir tas, kas viņus kavē uz šo arī parakstīties un iet ar tajā visā iekšā. Nu, ja tu par to neesi aizdomājies,
Ja? Un ja tu neinteresējies par to, kas šobrīd notiek no tāda vides aspekta vispār ar planētu, tad, protams, kad tev ir grūti sākt domāt par to, kā investēt zaļi. Ja? Līdz ar to, jā, pirmais laikam vajadzētu tiešām apzināties situācijas nopietnību un vienkārši tajā iesaistīties, un tad jau tas, manuprāt, notiks automātiski. Un kā cilvēks motivēt no Latvijas un Eiropas Savienības puses, ja mēs tādā kontekstā skatāmies, lai veicinātu sabiedrības uzmanību apkārtējā vidē un veicināt arī viņus uz šīm zaļajām investīcijām? Ko varbūt mēs daram par maz valsts un Eiropas Savienības kontekstā? Es domāju, ka ņemot vairāk šobrīd šī Eiropas Savienības fondu politika ir ārkārtīgi tādā koncentrētā veidā vērsta tieši uz zaļajām investīcijām, tad es teikšu tā, ka tas lielais solis ir izdarīts. Tas nozīmē, ka ir pieņemti lēmumi un strateģiski ir paziņots tas, ka mēs ejam šajā virzienā. Nākamais, kas ir jādara, ir jāiedrošina sabiedrība nebaidīties pievienoties šim virzienam un mainīt to ierasto ritmu, to ierasto domāšanu un tos ierastos stereotipus. Un gal galā redz, kur lūdzu, tev pat ir finansējums. Maini tikai savu domāšanu. Ja? Kas varbūt no tām Eiropas Savienības valstīm, kas tev nāk tā prātā, kā piemēra ziņā, tieši varbūt tajā kontekstā, kas tev ir šobrīd aktuāli mājas, celtniecība un visu šī iekārtas uzbūve ārpus Rīgas, kur tu arī redz kā tādu labu piemēru, kur tu pati varbūt smelies iedvesmu sociālajos tīklos vai internetā vai dažādās dokumentālās filmās varbūt arī kaut kur esi pamanījusi, kas tev tā tīkamāk, tuvāk tavai domāšanai ir, kur valsts? Nu, es teikšu tā, Skandināvija jau paši pa sevi ļoti, ļoti sen jau par to runā. Un vispār, nu, ja mēs runājam par tām elementārajām lietām, jā, par ko es sāku runāt pašā sākumā, tad tur vairs par to nerunā. Jā, tur jau cilvēkiem viss šī atkrituma šķirošana, viss šie tam maisiņu jautājumi, viss tur tas ir, vai Dievs, tas bija sen jau ir noiets etaps, tur cilvēki jau domā par rītdienu, jā, viņi dzīvo daudz minimālistiskākā tādā, ja mēs skatāmies no tāda mantu un tāda apkārtējā vispār, nu, kāpēc vajag piebāst visu pilnu, jā, mēs joprojām mīlam piebāst pilnas mājas, sapirkties, salikt pilnus plauktus, jā, bet tieši šis te skandināvu minimālisms un tāda atturība un askēze kaut kādā ziņā man saista, jo es uzskatu, ka mums ir par daudz lieku mantu un vispār mēs tērējam ārkārtīgi daudz naudas tur, kur viņas nevajadzētu tērēt un jā, nodaram vidē kaitējumu. Kā tu domā, vai to ietekmē vēsturiskais fonds un mūsu kaut kāda mentalitāte? Kas tur varētu būt apakšā? Ir ļoti labs jautājums. Zini, kas to ietekmē? Es domāju, ka tas ietekmē, piemēram, manu paudzi, tas varētu būt ietekmē, kad padomu laikā mums nekā nebija. Tad gribas visu sapilkt un nelaist vai? Jā. Es pieļauju, ka jaunajai paaudzei atkal no otras puses viņi atkal redzēja nu, mūs, jā, teiksim, savus vecākus, kas kaut ko rausa, kaut ko tur krāja, kaut ko tur, zinu, nedodies aptrūksies veļas pulveris, jā, vai cukurs pēkšņi, jā. Un varbūt viņus tas ir ietekmējis, bet nu jau pavisam jaunai paaudzē, es ceru, jau būs ar šito krājai faktoru vieglāk. Viņi būs redzējuši, jā, kā ir dzīvot piebāžtā vidē. Jā, un viņiem vairs nav tās bažas, ka kaut kas pēkšņi var aptrūkties, un viņi dzīvo pārpilnības laikmetā, jā, viņiem vairs tas, nu, viņiem nav vairs tā psiholoģiskā barjera. Kas ir Latvijas lielākie trumpļi uz Eiropas Savienības fona tieši apkārtējās vidas jautājumos? Mēs esam salīdzinoši maza valsts, bet noteikti, ka mums ir kaut kādas lietas, varbūt, kur to potenciālu mēs līdz galam vai neapzināmies, vai neizmantojam, bet mums viņš ir. O, jā, tik daudz zemes, kā mums, nezinu statistiku, bet jā, ja mēs rēķinam to, uz to vienu iedzīvotāju, jā, cik mums ir tiešām brīvas zemes, tad es uzskatu, ka pilsētnieku mīļie
iegādājieties lauku īpašumus un ceļiet tur eko mājas, jā, jo tieši tā ir tā mūsu priekšrocība, ka mums vēl ir tā zeme pagaidā. Mums ir tīrs ūdens, jā, mums ir salīdzinoši tīrs gaiss, jā, un līdz ar to Eiropa mums ir tikai apskaust šajā ziņā. Vai tu esi varbūt dzirdējis no kādiem cilvēkiem, ar kur tev ir nācies komunicēt, varbūt darba jautājumos vai vienkārši atpūtas braucienos, kā tad viņi mūs saredz no saviem platumgrādiem šajā kontekstā, tieši apkārtējās vidas kontekstā, vai tiešām mūs apskauš, vai viņiem pietiek ar savām lietām? Cik es esmu dzirdējis, kad atbrauc, piemēram, vispār uz Latviju, ja, kāds ārzemnieks, viņi pa to brīnās, viņiem nav skaidrs, ja, ka viņi tur brauc, pirmkārt, ka tik maz tā kā cilvēku, ja maz nav tā šausmīgā tā pārapdzīvotības sajūta, kas ir tāda nenormāla pasaules problēma. Un jā, es domāju, ka viņi mūs apskauž, ne pa velti, piemēram, nu es zinu, kas ir no tur pasaules metropolēm pārcēlušies uz šeieni, ja, jo viņi vairs nejūt nepieciešamību smakt tajā smogājā. Varbūt tā arī ir tā lieta, kāpēc latvieši kavējas uz šo, jo mums varbūt tas neskar tik smagā līmenī. Kā tas jā, vai mēs varbūt nenovērtējam to, kas mums ir, tā jau parasti saka. Kā tas vienmēr ir. Kur mēs varam sevi attīstīt nākotnē? Tu teici, mājas, zemes gabali, ekomājas. Kas ir vēl tie virzieni, kur tās zaļās investīcijas būtu ļoti vērtīgas tieši Latvijas kontekstā? Es domāju, ka mēs varam attīstīt to, piemēram, tie pašā modas segmentā, jā, jo patiesībā šobrīd, kad mēs tik daudz runājam par to, ko tekstila industrija nodarā videi, tad tieši mazie dizaineri, jā, kuri izvēlās tos ceļu, grūto ceļu, varbūt šūt ar rokām, jā, meklēt otrais pārstrādājumos audumus, materiālus un tā tālāk. Tā ir, manuprāt, tā mūsu virzība, kurā mēs varam konkurēt arī pasaules mērogā, tāpēc, ka cilvēki, kuri apzinās visu šo, viņi iet prom no masu mārketinga. Kā tev šķiet, kurā brīdī ir tā robeža? Rūpēties par apkārtējo vidi un darīt tai pāri ar rūpēm? Vai tās rūpes var būt par daudz apkārtējās vidas kontekstā? Es domāju, ka nezinu, vai es savā mūžā piedzīvošu to brīdi, kad es kaut ko pa daudz varētu izdarīt, jo es vēl joprojām šaustu sev par to, ka man vispār miskaste ir jāiznes, jā, jo ir cilvēki, kas iznes miskaste reizi gadā, kas dzīvo pēc zero waste principiem. Jā. Tā kā līdz ar to, es domāju, ka mums vienkārši vajag domāt par to katru savu soli, ko mēs darām, katru lēmumu, ko mēs pieņemam, cik viņš ir vidē draudzīgs vai nedraudzīgs, un ja mēs jūtam, ka tas ir nedraudzīgs, tad, nu, ņemam bišķīt kaut ko pamainam, jā. Un kas ir tas, ko tu varbūt no sevis var tā novēlēt pāris vārdos cilvēkiem, kur varbūt par tām zaļajām investīcijām tā domā un vēl nevar saņemt sevi rokās? Nu tāds varbūt ir vajadzīgs kāds stingrāks vārds. Tomēr tu saki, ka tu esi vides aktīvists diezgan jau paaudzēs, mēs jau esam to iepriekšējos pēdījumos noskaidrojuši. Un kas ir tas, varbūt, ko tā gribētos to vēstījumu nodot? Es domāju, ka tas ir tikai un vienīgi viens teikums padomā, ko tu atstāsi saviem bērniem un mazbērniem. Vai tu atstāsi viņiem piecūkot planētu un iespēju vispār bez iespējas piekļūt normālam dzeramam ūdenim un gaisam, vai tu viņiem atstās tīru zaļu vidi? Un paldies tev liels, ka atradīji laiku šodien, lai aprunātos par zaļajām investīcijām. Novēlē arī visu tavu ieceres, ko tu mums šodien atklāji netīšām, lai tās arī piepildās un mēs varam arī no tevis smelties šīs idejas un mācības arī, kā tad dzīvot zaļāk. Šo nedēļu un šajā mēnesī mēs runājam par zaļajām investīcijām, kur ir tās eko nākotnes robežas. Un studijā man šonedēļ pievienojās žurnālisti ar 20 gadu pieredzi vadošajos medijos. Šobrīd blogeri un grāmatas skaistumam nav gadu autore Una Ume. Paldies! Paldies!